Pēdējā gadā Eiropas Savienībā rūpēs par garīgām pamatvērtībām un nacionālām pamatvērtībām. Kā līdere ir izvirzījusies Ungārija. Mēs arī esam ļoti priecīgi, kad mums ir ļoti laba sadarbība jau vairākus mēnešus ar Ungārijas vēstniecību. Bija liela konference. Patreiz vēl joprojām tiek turpināti vākt atbalsta paraksts pa visu Latviju Ungārijas drosmīgajai rīcībai. Un tāpēc mēs esam ļoti priecīgi, ka mūsu vidū ir Ungārijas vēstnieks Gábors Dabokai kungs. Lūdzu, jums vārds. Paldies. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Engedjék meg, hogy magyarul szóljak önökhöz, bár anyanyelvünk különböző, úgy vélem, szinte félszavakból is megértjük egymást. Hiszen múltunk és jelenünk sok tekintetben azonos, vagy nagyon hasonló, mint ahogy azonos kihívásokkal kell szembenéznünk nemzeteink jövőjét illetően is. Cienījamās dāmas, godātie kungi, lūdzu atļaujiet man jūs uzrunāt ungāru valodā. Lai gan mūsu dzimtās valodas atšķiras, domāju, ka mēs saprotam viens otru no pusvārdiem, jo gan mūsu pagātnē, gan mūsu tagadnē ir daudz kopīgā un ļoti līdzīgā. Tāpat arī mūsu tautām ir jārēķinās ar līdzīgiem izaicinājumiem nākotnē. Nagy megtiszteltetés Magyarország számára, hogy új alkotmánya, az úgynevezett alaptörvény, valamint a kormány társadalompolitikai és ezzel összefüggő gazdasági programja megkülönböztetett figyelmet kap Lettországban is. Biztos vagyok benne, hogy a következő években több országban is társadalmi vita bontakozik ki arról, hogy melyek valós értékeink, helyesek-e célkitűzéseink és azok megvalósítási tervei. Helyese önmagunkról, nemzetünkről alkotott képünk, és ez az identitás kellőképpen megjelenik-e. Helyesen öröklődik-e generációról generációra, és tükröződik-e más nemzetek hozzánk fűződő viszonyában. Ungārijai ir liels pagodinājums, ka tās jaunā konstitūcija, tās augtais pamatlikums, valsts sociālā politika un ar to saistītā ekonomikas politika ir izpelnījusies tik lielu uzmanību arī Latvijā. Esmu pārliecināts, ka turpmāko gadu laikā vairākās valstīs raisīsies sabiedriskas diskusijas par to, kas ir mūsu īstās vērtības, vai mūsu nospraustie mērķi un to īstenošanas plāni ir pareizi, vai par mums pašiem un par mūsu nāciju veidotais priekšstats ir pareizs, vai identitāte ir skaidri saskatāma. Vai tā tiek pareizi pārmantota no paaudzes paaudzē, un vai tā atspoguļojas citu tautu attieksmē pret mums. A magyar alaptörvény kifejezi a nemzet összetartozásának szükségességét, tükrözi a nemzet múltjának örökségét és legfontosabb pillanatait, a jelen célkitűzéseit és az állam jövőbeni tevékenységének alapjául szolgáló értékeket. Magyarország az Európai Unió tagjaként elfogadja és képviseli a közösen valló értékeket. Ungārijas pamatlikums nosaka nepieciešamību pēc nācijas saliedētības, atspoguļo nācijas pagātnes mantojumu un vissvarīgākos mirkļus, tagadnes mērķus un vērtības, kas kalpos par pamatu valsts aktivitātēm nākotnē. Ungārija, kā Eiropas Savienības dalība valsts, pieņem un pārstāv kopīgās pamatvērtības. Mi magyarok büszkék vagyunk az 1000 éves államunkra, és arra, hogy az államalapító Szent István király hazánkat a keresztény Európába vezette. Magyarnak és európainak lenni felelősség, amelynek tudatában is vagyunk, és amely cselekvésünket is meghatározza. Mēs, Ungāri, lepojamies ar savu tūkstošgadīgo valsti un ar to, ka mūsu valsts dibinātājs karalis Svētais Ištvāns pievienoja mūsu dzimteni Eiropai. Būt par Ungāru un Eiropieti ir atbildība, ko mēs apzināmies un kas arī nosaka mūsu rīcību. Az alaptörvényben megfogalmazott nemzeti hitvallás egyértelművé teszi valamennyi vallás tiszteletét, de kétségtelen, hogy a keresztényi elvekből indul ki, egyebek közt a család, a házasság, a szülő-gyermek kapcsolata és a magzatvédelme tekintetében. Az alaptörvény hitet tesz az emberi méltóság, a család és a nemzet összetartozása, a hűség, a hit és a szeretet, a munka becsülete és az elesettek segítése mellett.
Pamatlikuma ievadā formulētais nācijas kredo viennozīmīgi pauž cieņu visām reliģijām, bet nav šaubu, ka tā pamatos ir kristietības principi, tādi kā ģimene, laulība, vecāku bērnu attiecības un vēl nedzimuša bērna aizsardzība. Pamatlikumā sludinātās vērtības ir cilvēka cieņa, ģimenes un nācijas kopības sajūta, uzticība, ticība un mīlestība, cieņa pret darbu un palīdzība nelaimē nonākušajiem. Az új alkotmány rögzíti, hogy az emberi méltóság sérthetetlen, illetve, hogy a magzat életét a fogantatástól kezdve védelem illeti meg. Magyarország törekszik arra, hogy az emberhez méltó lakhatás feltételeit és a közszolgáltatásokhoz való hozzáférést mindenki számára biztosítsa. Védi a házasság intézményét, mint férfi és nő között önkéntes elhatározás alapján létrejött életközösséget, valamint a családot. Magyarország az új családi adózás bevezetésével támogatja a gyermekvállalást, mint a nemzet fennmaradásának alapját. Jaunā konstitūcija nosaka, ka cilvēka cieņa ir neaizskarama, kā arī to, ka vēl nedzimuša bērna dzīvībai jau no ieņemšanas brīža pienākās aizsardzība. Ungārija tiecas panākt, lai visiem tiktu nodrošināta cilvēkam cienīga dzīves apstākļi un sabiedrisko pakalpojumu pieejamība. Tiek aizsargāta laulības institūcija, uz brīvprātīgu lēmumu pamata veidot savienības starp vīrieti un sievieti, kā arī ģimeni. Lai veicinātu dzimstību, kas ir nācijas saglabāšanas pamats, Ungārijā ģimeņu atbalstam ieviesa jaunu ģimenes nodokli. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Az egész világ egy új korszak határán áll, korábban erősnek gondolt államokból gyengék, a korábban gyengének hitt országokból pedig erősek lettek. Cienījamās dāmas, godātie kungi, pasaule šobrīd atrodas uz jauna laikmeta sliekšņa. Agrāk par stiprām uzskatītās valstis ir kļuvušas vājas, bet par vājām uzskatītās stipras. A most véget érő korszakban sokan abban a hitben éltek, hogy a gazdasági növekedés és a fogyasztás korlátlan mértékben fokozható, és ez az egyetlen értékmérője a társadalom életminőségének. Ennek eredményeként a piaci verseny átalakult fogyasztási versennyé. Csak hogy a fogyasztás és a vásárlás fedezetéül szolgáló vagyonok és erőforrások nem nőttek ezzel arányosan. Ebből következtek a fedezet nélküli hitelek, a nyugati országok fenntarthatatlan növekedési pályára kerültek. A fiatal nemzedékek jövőjét már elzálogosították, az értékteremtő munka leértékelődött. Šobrīd beidzas laikmets, kurā daudz dzīvoja ar pārliecību, ka ekonomiskā izaugsme un neierobežota apmēra patēriņš ir vienīgais sabiedrības dzīves līmeņa rādītājs. Tā rezultātā brīvā tirgus konkurence pārvērtās par patēriņa konkurenci, bet patēriņu un pirktspēju nodrošināšais kapitāls un resursi nepieauga tam proporcionāli. Tam sekoja aizdevumi bez nodrošinājuma, rietumvalsts nonāca situācijā, kad ilgtermiņa izaugsme kļuva neiespējama, jaunās paaudzes nākotne tika ieķīlēta, vērtību orientēta darba presztízs nokritās. Az újonnan felépülő korszakban az államnak merőben új szerepe lesz a gazdaságban és a nemzet formálásában. Csak az állam képes visszavezetni a munka világába az onnan kiesetteket. A gazdaság sem fog magától átszerveződni, azt az állam szerepvállalása révén át kell szervezni, a jóléti államok helyett munkaalapú társadalmi rendszerre van szükség Európában. Sikeres államot azonban csak akkor lehet felépíteni, ha erős nemzet áll mögötte, olyan öntudatos közösség, amelyet az állam a maga munkájával szolgál. Az állam igazi ereje a nemzetből fakad. Jaunajā laikmetā valstī būs jauna loma gan ekonomikā, gan nācijas veidošanā. Tikai valsts spēj atgriezt darbā tos, kuri darbu ir pazaudējuši. Ekonomika pati sevi nepārkārtos, tas ir jādara ar valsts palīdzību. Eiropā labklājības valstu vietā ir vajadzīga uz darbu balstīta sociālā sistēma. Veiksmīgu valsti var izveidot tikai tad, ja to atbalsta stipra nācija. Tāda kopiena ar pašapziņu, kurai valsts kalpo ar savu darbu. Valsts patieso spēku rada nācija. A magyarok megértették, hogy a korábbi magyar világ is csődbe jutott, fenntarthatatlanná vált. Magyarország sok nemzetet megelőzve kezdte meg a korszakváltást, mert a magyarok nem akarnak a folyamatok elszenvedői lenni, hanem cselekvő szereplőként akarnak harcolni az államadósság, a munkanélküliség, az államtól érdemtelenül származó jövedelmek ellen.
Ennek a szellemében születtek Magyarországon az utóbbi időszak főbb döntései, mint például a kettős állampolgárság megadása, az új alkotmány kidolgozása, a teljesen új közteherviselési rendszer, a bankadó és a válságadó bevezetése, az adósság csökkentése és a demográfiai hanyatlás megállítása. Ungāri ir sapratuši, ka agrākā Ungāru pasaule ir nobankrotējusi, kļūsi neilgtspējīga. Ungārija, apsteidzot daudzas nācijas, ir uzsākusi jaunu laikmetu, jo Ungāri nevēlas būt pakļauti notikumiem. Viņi grib aktīvi iesaistīties cīņā pret valsts parādu, pret bezdarbu, pret iespēju gūt no valsts nepelnītus ienākumus. Lai to īstenotu, Ungārijā pēdējā laikā tika pieņemti tādi svarīgi lēmumi, kā piemēram dubultās pilsonības piešķiršana, jaunās konstitūcijas izveidošana, pilnīgi jaunas nodokļu sistēmas izveidošana, tika ieviests banku un krīzes nodoklis, veikti pasākumi parādu mazināšanai un demografiskās situācijas uzlabošanai. Nem vagyunk még túl a nehezén, de összenő, ami összetartozik. Éppen az említett korszakváltás legfontosabb következménye lesz a magyar nemzet összenövése. Grūtākais vēl nav pārvarēts, bet apvienosies tas, kas saprotas. Tieši tāpēc iepriekš minētā jaunā laikmeta sākuma pats galvenais rezultāts būs Ungāru nācijas apvienošanās. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ma az oktatás minőségéről, a jövő generációjának értékre neveléséről, a lett nemzet jövőjéről fognak vitatkozni. Az oktatásnak nemzetstratégiai jelentősége van, egy közösség megmaradását azt biztosíthatja, ha tagjai piacképes tudás birtokában vannak. Ezért úgy vélem, ezzel nagyon fontos szerepet vállaltak, hiszen az egyre szélesebb körű társadalmi vita elengedhetetlen, hogy a nemzet értékeit és ezeknek generációról generációra történő átadásáról beszéljenek, és ezzel a rendezvénnyel is felhívják a figyelmet arra, hogy jövőnk a múltból táplálkozik, és a most élők felelőssége, az összhang megteremtése, egy magyar mondás szerint a búza és az ocsú elválasztása. Dāmas un kungi, šodien jūs debatēsiet par izglītības kvalitāti, par nākamās paaudzes uz vērtībām vērstu audzināšanu, par latviešu nācijas nākotni. Izglītība ir nacionāla stratēģiska nozīme, jo kopienas izdzīvošanu var nodrošināt tajā gadījumā, ja tās locekļiem ir konkurētspējīgas zināšanas. Tamdēļ domāju, ka jūs esat uzņēmušies ļoti svarīgu lomu, jo sabiedrībai ir nepieciešamas aizvien plašākas debatas, ir jārunā par nācijas vērtībām un to pārmantošanu no paaudzes paaudzē. Ar šo pasākumu jūs pievērsīsiet uzmanību tam, ka mūsu nākotni veido pagātne. Mūsu paaudzes atbildība ir saskaņas izveidošana, un kā to saka viena ungāru paruna, graudus ir jāatsijā no pelavām. Ehhez a munkához sok sikert kívánva, köszönöm megtisztelő figyelmüket. Novēlu jums lielus panākumus šajā darbā un pateicos par uzmanību. Mēs ļoti pateicamies Ungārijas vēstniekam par šo saturīgo uzrunu. Man īpaši patīk tā pēdējā tēze, graudus ir jāatsijā no pelavām. Tas parasti ir grūts darbs, bet kaut kad jau jādara tas ir.